Tā, esam tagad augšā. Kaut kas no malas. Wow, baigais, viss mākoņiem. Esam augšā. Esam pašā augšā. Un jā, šitiens siltāks pat ir. O, nē, nekā kur. Nu, turīs tāpat tās ir. Ārā tāpat mēs esam 3840. Mhm. Labi, pieejam pie malas plastīties. Ārā, reki, jau rindā jāgaidas vēl tur. To stikla kabīna. Jā. Laikī tā slavenā stikla kabīnīte. Nezinu, rindi baigā. Bet laikam mums jau laiks ir kā jūpastāvēt. Te jau viss arī stāv. Te viss arī stāv. Laika ladājas baigi lielais, kas skata gadu kūst un kūst un kūst. Laiks bijiesim klāt. Pastīsimies. Un laikam var stikla kabīna. Apakšā. Apakšā ir klīns. Nu, es abrīnoju agrāk tos cilvēkus, kas tur sākumā iekaroja. Ak, paļiet, es neredzu, kas iekaroja to. 1806. Mhm. Nu tā, šeit arī ir. Šamonija apakšā. Mēs esam pašā augšā. Augstāk vairāk nevar. Ja pareizi sekot virs mākoņiem. Tā reku var redzēt arī kaut kādas svītras. Tās izrādās ir kalnu takas, jo reku lejā arī cilvēki ir teltīs. Teltīs paliek. Nu, laikam te kalnā kāpē viņa uz vairākām dienām. Nu, iekarot Montblanu. Un te priekš Tamārs ir surprise, tas, kas nebija pirms vairākiem gadiem kāpam iekšā. Tad tādas. Arī aiz apakšā. Tur, protams, ka vēl tā kabīnītā tas skats ir tur tālāk bišķi. Un šeit jau tā kā cilvēks jau sagatavo jau laikam. Tamāra sagatavo. Mani. Man jau slikti. Voilà. Nu, ja jūs zinātu, cik ir tev šķakt. Kas ir Tamāra? Tamāra iet rik pa malu, viņa neiet pa stiklu. Te obligāti jākāp ir stikla virsa. Nevar tā. Labi, šitam vēl pat tur. Ar tos kājas laikas saka šūpājās. Nekas nešūpājās. Man šūpās. Kas tu šūpājās? Kā var klīņš šūpāties? Quelques fois, il retrouve des vestiges de la gavion. Nu jā, varēk izrādās, jums nevar ne fočēt, neko nevar darīt. Ko tā nes? Thank you.
Un tagad pastīsimies, kāda ir rinda, vai mēs tur bija, baigi traki tur bija. Vismaz tam ārē. Un kāda rinda, reku, viss tā rinda stāvus, lai tikai to viewpoint redzētu. Galvenais tiekam garām. Jā, es zinu, šeit visi cilvēki, reku, tu bija tas tā grīda. Reku, rinda. Kroši 40 minūtes gaidījām. Un te ir atkal rinda uz liftu, bet tā ir kriet mazāk rinda. Tev ātrāk iet. Nu, kā tev dēns patika? Patika dēns? Ak, Dievs, es kā paskatījos, lai pišķi čau, man vienkārši... Kamēr skatās tā, tad nekas. Dēns everybody. Pagad, ar kur telefonu viņš fočēja? Ar šito? Ak, Un tagad kaut kādu mākoņu laikam sanāca bišķiņu. Es uz otrā pusē biju mākoņu, bet te laikam vēl izskatās normāli vēl. Jā. Nu ko? Trešo reizi esam augšā bijuši mūsu ceļošanas laikā. Mainies, protams, nekas tad nav, bet nokal teksīts ir ievilkts. Ir forši pabūt vasarā sniegos. Tā, rekur arī psihi ir kalnā kāpē. Mēs pareizāk krāpēt psihi kāpē. Krakē. Viņa laikam tad tiekāps augšā. Nē, tas ir... pirmais ir viņš, un tā otra viņa. Tas diezgan vērts īstenībā, ka viņš uzpūkšē. Un mēs tad reku te bijām augšā. Reku tā grīda. Un reku arī tā kabīnīte. Viss reāli, lai iz apakšē. Rekur, ir YouTube, a šitā ir Letube. Un tā Letube ir šitā te truba izrādās. Letrubā. Un nekā tiem celti ir tā. Te kaut kur nevar iet? Jā, te ir tikai alpinis tur strādā ar pieredzi. Normāli mazais traktorīts, ekur sniegu. Sniegu kačā. Kačā. Bet šitā man tā liekas, mēs mums neesam bijuši. Kaut kur mēs esam bijuši. Sniegs. Pieskaramies sniegām. Lai pasties. Džeki augšā arī kāp. Normāli. Reku, Džeki, močī vēl. Reku. Te jau ir uzkāpuši jau augšā, reku, te jau. Tā ir tāda aizvēle jau, ej, tak tu mūsti. Normāli. Jā, reki ir nenormāli. Uzlīduši augšā. Ko goni neizot. Tā ir tā Itālijas puse. No Itālijas puses arī var uzbraukt augšā. Aiguele du Midi. Un tas sniegs tāds normāls dužniki. Sniegs.
Jo, jo tur iestaigāts viss tās taks, viņš tur jau... Nu, īsi. Aizvēs palīgā. Easy peasy. Nu, izskatās jau ļoti vienkārši. Nu, viņš palika. Nu, ka vēl divi gabali rāksies, lai akal sirdinieks. Trepes ar tukšumu apakšā. Ja pareizāk sakot, tur aiza. Tamārā jau galvu dūlu esot. Ah, reikta viena terasi ciet. Un kādu mākoņu sanāca, baigi. Es vien iesam augšā skatīties, kā tur sanāk. O, reikam, mēs tur bijām uz tās grīdas augšā. Ir bišķiņāts. No? Slikti? Jā. Oh, te jau esmu mazīgi grīda. Voļā. Un esam uz tagad teritorijas. Tu ir diezgan pavēr... Nē, vēži diezgan tās. Tā, un te kaut kādu mākoņu baigies sanāc. Jām skatīties, lai es vispār kaut ko redzam. Kaut ko redz un kaut ko neredz. Iespējams, ka te no augšas neredz. Jā, tā Māra, nokrit. Nē, vienkārši kalvā, tagad kas viņš pēdējās. Jā, te kalnos īstenībā ir tā, ka, jo tu augstāk brauc, jo tev sāk, nu, galva vienkārši reipst. Kaut kā tā. Nu tā, mūsu kalna porcija šitāda te izmaksāja. Āņu malā šitā te. 17 eiro, 90 centi. Sula, friškas. Un kas tas? Mango mērķīt. Nu, labi, skats. Oj, skats vairāk nekāds nav. Jā, mai jā. Viss mākoņi cenās. Pirmī to bija, pirms 5 minūtēm bija normāls skats. Kā jau katrā apskatas objektā ir suvenīru veikliņš. Un kāds grūzijas visādas. Viss, kas saistīts ar šitiem te. Tagad esam tajā vidus stacijā saucamā. Cik te bija kaut kāds kilometrs, laikam, augstumā? 2300. Ā, šitā? Ā, oj, sorry, atvainojies, 2317 metri. 2 kilometri vairāk kā 2 kilometri. Kaut kā tā. Šeit arī sāds te pastaigi taks. Te visādi pastaigi taks. Pastaigi taks mākos taks. Ā, jā, rekur augšā, opā. Un tur arī mēs bijām. Tagad izbraucām cauri. Jā, izbraucām cauri. Nu jā. Nu jā, mēs jau nopriecājāmies, kad augšā laiž pa daudz mums sakarīgām grupām, bet izrādās, ka lejās tā kā siļks mucā.
nu tieši noplaukt. Mēs esam pēdējie, palikām pēdējie tieši aiz rindas. Vau, wow. Braucam lejā.